Sūtījuma piegādes veidi var būt dažādi. Piegādā pastnieks, kurjers, vai to var saņemt pasta nodaļā. Saņēmējam tiek nosūtīta SMS ziņa vai papīra formāta paziņojums par sūtījumu. Es izsūtīju divas paciņas 7. martā, vienu uz Kekavu, otru uz Jēkabpils novada salu. Kad es visu noformēju, vēl uzprasīju, kad būs galamērķi. Pateica, pirmdien būs. Kekavas sūtījumam uzrādīju telefona numuru, tātad būs īziņa par saņemšanu. Uz salas pagastu piegādās mājās. Pirmdien neviens, ne otrs vēl nebija neko saņēmis, otrdiena arī tāpat. Tā kā ne pirmdien, ne otrdien sūtījumi netika saņemti, Antoņina zvanīja uz pastu, lai noskaidrotu, kāpēc tāda kavēšanās. Pateica, ka vajag izsekošanas numuru. Es nosūtīju viņai ziņā. Viņa atzvanīja viņiem un pateica, jā, paka ir pasta, var ar pasi saņemt. Nu, viņa aizbrauca uz vakaru pusi saņēma. Kāda ir sūtījumu piegādes kārtība Latvijas pastā? Visiem sūtījumiem Latvijas teritorijā, visi sūtījumi, kas tiek sūtīti no vietas A uz vietu B, visi sūtījumi iziet caur mūsu centrālo šķirošanas kompleksu, kas ir Rīgā. Tas varbūt daudziem arī šķiet dīvaini, jo, piemēram, sūtot paciņu vai vēstuli no Cēsīm uz Valmieru, kas salīdzinoši ir blakus viena otrai, tad arī šajā gadījumā sūtījumi iziet caur Rīgas šķirošanas kompleksu, jo tātad mums ir viens centrālais šķirošanas kompleks Latvijā. Vienkāršas vēstules ir jāpiegādā nākamajā darba dienā, ierakstītas vēstules aiz nākamajā darba dienā, sīkpakas un pakas 4 dienu laikā. Tajā vienā gadījumā, kas ir Ķekavas gadījumas, tur kavēšanās nebija, tur arī bija šī te nākamā darba diena, tur bija tikai tā niansa, kad netika sūtījuma nodošanā paspēts uz vakara apmaiņu, tātad tur bija faktiski plus 2 dienas. Ja pareizi atceros, tad sūtījums tika noformēts ceturtdienā un piegādāts viņš bija pirmdienā vai noformēts piekdienā un piegādāts otrdienā. Salas pagastā sīkpaku ir tā. Pirmdien nebija, otrdien nebija, trešdien tā sieviete paskatījās internetā, ka salas pagastā pas strādā no 8 līdz 5 tur. Viņi ceturtdien no rīta piebrauca, bija, nu kā teikt, uzraksts, ka pasta nodaļa ir slēgta. Viņiem es nezināju, bet interneta informācija bija, ka strādā. Nu, tad viņiem ceturtdien nebija laika aizbraukt, vairs nekur bija darīšanas Rīgā. A vakarā, kad atbrauca paskasti, bija ziņojums. Pienākuši pakar. Piekdienu var saņemt tur un tur, tikai piekdienu viņi saņēma. Otrā gadījumā, jā, tur diemžēl radās kļūme šķirošanas procesā, kā rezultātā sūtījums uz 3-4 dienām bija iestrēdzis mūsu šķirošanas kompleksā un tur bija šis te kavējums. Tā kā visi sūtījumi neatkarīgi no izsūtītās vietas vispirms nonāk Rīgas šķirošanas punktā, Antoņinas paciņa no Ludzas uz Jēkabpili ceļoja nedēļu. Solījums, ka paciņu piegādās mājās, nepiepildījās. Latvijas pasts kļūmi skaidro ar sistēmas kļūdu, kas radusies neatrodot telefonu numuru, uz kuru nosūtīt SMS paziņojumu. To mēs nedarām manuāli, to dara sistēma, ņemot vērā algoritmus, kas ir iestrādāti, tad tur uz sūtījuma šis telefona numurs nebija. Klients saņēmējs bija vērsies jau iepriekš pie mums ar iesniegumu, ka viņš vēlas par sūtījumiem saņemt SMS-u, bet sistēma, ņemot vērā datus, kas bija uz paciņus un kas mums bija nodoti, šo te telefona numuru nepiemeklēja. Tā varbūtība, ka varbūt telefona numurs nav atbilstošais, bija sistēma uzskatīja, ka tas ir pārāk augsts un šo te telefona numuru nepiemeklēja. Tā kā tur tika sūtīt šis te papīra aicinājums, diemžēl. Abas Antoņinas izsūtītās pakas ir sasniegušas adresātu, tomēr viņa nesaprašanā. Vai sūtītājam pašam jārūpējas, lai sūtījums sasniegtu adresātu? Agrāk es pastā pakalpojumus izmantoju un viss bija kārtībā, tad, kad rakstīja tos paziņojumus uz papīra. Bet tagad laikam tas ir digitalizēti. Gada otrajā pusē Latvijas pasta klientu apziņošanas sistēmā būs uzlabojumi, lai sūtījumu saņemšanu padarītu ērtāku. Ja vienreiz cilvēks būs norādījis, ka viņš vēlas saņemt izziņu, tad nākamreiz tas vairs nebūs jādara. Un, protams, ja klients vēlēsies paskastītei saņemt aicinājumu papīra formātā, arī tas būs iespējams. Sūtījums var saņemt arī pakumātā, kur skaits arī tiks būtiski palielināts. Ko turpmāk darīsiet, kā izvēlēsieties pakalpojumus, lai kaut ko aizsūtītu?
Mēģināšu varbūt vēl sūtīt, ko nu redzēšu. Nu, varbūt šī tā sakritība, es nezinu, es nevaru pateikt. Sendī Burka, Mārtiņš Avots, 4. studija.